Teju 200 medību trofeju, kas šobrīd izstādes veidā skatāmas Lubānas pusē, ir kā apliecinājums medībām kā tradīcijām bagātam, vidē draudzīgam un sabiedrībai nepieciešamam aktīvās atpūtas veidam. Kausar izstādes organizatori tās mērķis ir informēt un izglītot, laužot daļā sabiedrības valdošos stereotipus un aizspriedumus. Daudziem šķiet, ka mednieks ir tas, kurš vienkārši brauc uz mežu un brutāli šauj ragu dēļ. Bet tā tas nav, jo, ja nomedīja ragus, tad ir jāizmanto arī gaļa, un tas ir tāds kopīgs process, bet trofeja ir daudz lielāka nozīme. Pirmām kārtām tas ir zinātniskais darbs, pēc kā mēs varam spriest, kādā stāvoklī konkrētā reģionā ir dzīvnieku populāciju stāvoklis. Līdz ar zinātnisko un pētniecisko pienesumu uzsvērta tiek arī trofeju estētiskā puse. Tas ir tāds tā kā mantojums, tā vērtība, emocionālā vērtība medniekam, bet arī tā vērtība, kad dzīvnieks aiziet bojā, tad mežā tad ragus apēd un izmanto kā minerālu vielas. Bet ja cilvēks viņu nomedīja, tad viņš šo trofeju liek goda vietā pie sienas, un pat tad, kad tas mednieks pats ir aizgājis, jau mūžībā tā trofeja paliek. Un tas kopā visu ņemot, tas ir tāds unikāls piedzīvojums, tāds vērtējums no visām pusēm, ko es ieteiktu pat atnākt un savām acīm apstīties un papriecāties. Šī ir jau ceturtā reize, kad sadarbojoties novada pašvaldībai un izstādes iniciatoram Nikolajam Antipenko, uz Aiviekstas svētkiem tiek atklāta trofeju izstāde Lubānā. Ļoti labi, ka Nikolajs piekrita Antipenko šādai izstādes organizēšanai, kas prasa ļoti lielu darbu un ieguldību. Tiešām jau viņi 3 dienas šeit strādāja un ņēmās. Faktiski arī mūsu devīze šo Aiviekstas svētku Lubānā. Pie Lubāna laba dzīve, tas norāda, ka labkārt Lubānai arī daudz vērtīga trofeja. Kausar tāls salinieks salīdzinājumā ar izstādi pirms 5 gadiem. Šoreiz eksponātu skaits ir krietni lielāks. Neapšaubām liels gandarījums esot starp eksponātiem redzēt arī savu guvumu. Medībām mani aizrāva gadus 30 atpakaļ. Un tā, 30 gadus es savu brīvo laiku cenšos pavadīt. Ja darbi man tā ir dzīvē izveidojušies, ka vairāk jāstrādā cilvēkiem, un tad gribas brīvā laikā pavadīt kaut kur tuvāk pie dabas, vai nu sēņojot, makšķerējot vai medijot. Trāpījās arī pagājušajā gadā tiešām smuks āzītis. Atalgoja pa pūliņiem. Līdz ar jau minēto domas priekšstādētāju godalgoto trofeju, izstādē skatāma virkni iespaidīgu eksponātu, vairāki no tiem pat Latvijas rekorda cienīgi. Izstādīts kopuma un novērtēta 180 trofejas, 50 brieži, 60 stirnažu ragi, 10 aļņi, 21 cūka, meža kuļa ilkņi. Un tad sīkumi – vilka galvaskaus, lūša galvaskaus un ādas. Mūsu laikos jāpievērš uzmanība zelta alnim, zelta radziņi, un lūša āda, kura ir ļoti tūla Latvijas Republikas rekordam. Kausar mednieki pret medībām ir jāizturas ar sapratni, neuztverot to kā vienkārši brutālu dzīvnieku nogalināšanu. Iedomājieties, ja nebūtu medības to meža dzīvnieku pieaugumu, ja jūs paņemtu datus, teiksim, no kaut kāda Iekšlietu ministrijas par negadījumiem ar automašīnām uz pat Lubānas apkārtnē, man liekas, pagājušajā ziemas periodā, es nezinu, cik tur buciņus nobraucam mašīnā. Ja nemedītu meža cūkas, man liekas, zemnieki būtu panikā, teiksim, tas pats par briežiem. Tā ka, tas līdzsvars ir jāatrod, tāpēc jau ir valsts meža dienas, kas uzskaita kontrolē, lai tas apjoms, lai būtu līdzsvars, lai nebūtu tā, ka nezinu, posta, un tā tālāk. Jāpiebilst, ka Lubānas noda turisma un kultūra vēsturiskā mantojuma centrā līdz 19. jūlijam skatāmās izstādes eksponāti pirms izstādes tika vērtēti pēc CIC metodikas un ievadīti CIC datubāzē, saņemot atbilstošas medaļas un vērtēšanas protokolu. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.